Sveiciens visiem, jauns ceļš. Sāksim būvēt vēl vienu ceļu. Šī. Tāds viņš izskatās. Normāls, bišķi pāri kilometram garums, ūdens bedra te netālu, kaut kādā 200. metrā jau. Tā diezgan taisns, 2 līkumi lieli, galā aplis ar vienu nobrauktuvi. Tad diezgan padaudz novadgrāvi, kas jāpatīra. Kas nav citos ceļos. Ņemsim augsnes virskārtu nost līdz kaut kādam noteiktam metram un tad sākšu rakt grāvis. Šeit augsne ir smilšaina, vismaz sākumā kaut kāds 400 metrus, tad jau skatīsies, kas tur tālāk. Te tāda augstāka vieta, pēc tam izskatās, ka tur iet lejā tāda ieliņa, kur arī būs ūdens. Neesmu bijis vēl tur. Tā, sākšu te ņemt, uztaisīšu te, kur mums bāzēties. Ieliksim pagaidu caurteku, jo te ūdens grāvī ir kaut kāds. Kur. Tā darbosimies. Nu, lūk, 100 metri. Tā noņem. Forši ceļš šā izskatās. Ceļa vieta tā. Tā ieliņa, tur kaut kāda dīķīts un tālāk paim tikšu, tad jau redzēs. Baigā pēļķi ir. Kā veids darbojās. Plāna kārtiņi tā. Kur smilšains, tad vienmēr tāda plāna kārta ir. Tāpēc te iet diezgan raiti. Vienmēr, kurš tāda smilšaina, tur ir problēma ar augsnes virskārtu, kad tā apdara pēc tam grāviem, tad nav ko paņemt praktiski. Tā tur atkal ir tāda neforšā lieta. Nu, lūk, reka idīķīts lejā. Tad baigā ielai, tur arī bedra, tanī kreisā pusē. Ņemšanas vieta, kitā ielē, kitā ūdens basēns. Tur viss ūdenī, tas ūdens pēc tam tak it kā tur mežā iekšā. Eku šeit jāizbrauc pastīties, varbūt var ielaist iekšā, bet izskatās jau, ka te būs zemāk tā vieta. Jāpaskatās būs. Tā arī kā tāda iela ir. Te reku nāk grāvis ārā. Tek pāri un tad uz basēnu. Tas nozīmē, ka tur izreikināts, ka zemāk. Nezinu, jāiet ziets, jāapskatās, kas tur ir. Ja, tas grāvis tur iet pa to mežu. Būšu tuvāk jāapskatās. Lūk. Nē, tad tā grunts ir reliefs vienā līmenišķi un dziļāks ir. Jāskatās, kā tas pārbraukt vispār. Ko jābrauc skatīties? Kas te mums ir? Apakšā ir.
jātek ūdenim prom. Tā ir paredzēts. Kūdra. Baigi nesmuki stāvs, ekskavators tam nepatīk galīgi. Tā slīpi stāv. Viņš spiežās tanī kūdrā iekšā. Saknīti nolikt. Šitam būtu labāk. Mazliet drošāks ceļš te. Negribās piedzīvojums. Kaudzes arī, ja tu brauc gar kaudzēm, nolīdzini, lai tu vari sagriezties un aizmuguri nesitās. Ja nu kas. Ja nu kaut kas notiek un vajag griezties. Tā var sagriezties. Labāk. Tanī pusē ūdens viņš jau viss slīd visu laiku projām, kad to svaru uzbrauc. Spiežas prom. Un kā te braukuši, kas te saknes rāvas, laikam brauc, te apkārt ir vaigā bedra. Izraks kaut ko nav nejausmas. Jāmēģina palaist ūdens, izskatās tur uz tādu ielēra, kur jāmēģina palaist iekšā ūdens. Kaut kas sausāks paliek.
Te bedres stūris. Šiten. Te nevar laisties pāri. Nepārbrauks. Jābrauc, jāmēģina to peļķi braukt pāri. Tur kaut kāds smilts vēl ir. Smilts slānis apakšā. Ciets ir apakšā, jāmēģina. Attaustīs. Kas tur ir, kas tur nav. Baigi interesanti. Kā cieci. Kaut kāda bedre.
baigi dziļš tas ūdens. Mēģinu līst pa kokiem te pāri. Baigi šķīvi sanāk, viņš reizēm griežās iekšā. Mēģināšu te vēl višķi augstāk. Nebūs te arī. Jā, tā kūdra sākās. Apakšā. Jābrauc būs pa malu, jātais pa tiem celmiem. Turien būs jātais ceļš. Te ir, tad, kad rāva saknes, nebija tik liels tas ūdens līmenis. Tad vēl varēja pabraukāt pa šeien. Viņš brauc, bet dziļš tur ir tāpatās. Saka, tagad jau iebrauc tur līdz kabīnai ūdens ir. Tur vēl dziļāks droši vien. Un braukšu pa šeien. Taisīšu ceļu pa malu. Nav ko tur riskēt. Tādi jaunumiņi. Kaut kā prātīgi jāuztājas kaut kas. Aiztasēs varēs iztīrīt visu šito pasākumu.
neieslīdēt tā slīp iekšā, te gan ir ziepes liels. Stabils tas pamats būs tam saknē. Netek nekur. Gribās, tagad jau vakars tuvojās, tad gribās palaist ūdeni, lai tektu pa nakti. Strīt tev darboties. Pēc tam tikšu tur, tad es pārkraušu turien. Tas viens koks man traucē. Kā vienmēr kādam traucēklim jābūt. Tas novada grāvis, te ir šiten te 20 metri, jā, tie ir. Tur vēl jātīrāk, diezi. Tur jau cerams smilšaināks, nav tik kūdrēts. Varēs tur uzbraukt kaut kur viņu iztīrīt. Bet to es izdarīšu pēc tam kaut kad, kad tas ūdens būs aiztecējis projām. Jāstrādā šitiem kokiem garajiem nozāģētiem, ka kaut kur griežās vai ko aizķerās, tad kādu šļauku pārplēst. Tas nebūtu forši šajā brīdī. Kas bija aizmugurē, ko sagriezties ar.
mazāk, tad jau varēs tur pa turieni pabraukt. Tad tāds vienreizēs, nu vēl apakaļ jāatbrauc būs droši vien. Šeit rītā jau cerams varēs braukt pa turieni. Tā izskatās. Kaut ko lieko vēl līdzās. Ir. Pišķiņi ir. Kur ir tas grāvs? Te, šitais, te jāliek zem droši. Kur tur tas grāvs ieiet iekšā. Kā atzīmēts, līdz kurienei jātīra. Te jau klāt nemazām tik ne. Paliks mazāk tas ūdens. Mazāk tas ūdens, tad jau varēs tikt. Cerams. Te garām šitam te posmiņam, tad jau būs jāpiebiet te bišķi vairāk, lai nav jāgrozās tie visi tie baļķi un cēlami, lai mazāk kustās te kaut kur ceļās augšā kaut kas. Jātais pēc iespējas taisnāks ceļš, ne ceļa posms. Jāliek šitās šķērsām pēc iespējas, ja var, lai tur to svaru, kad uzbrauc uz vidus, lai tie sāni tiem kokiem tur svar. Kad bija agrāk vienā vietā purvā vajadzēja, tad tur pabraukt, patīrīt grāvi. Tad bija tāds resnāks koks, tad es vienu liku šitā pa pēdu, lai viņš tur to ekskavātoru svaru. Un tad pāri šitā te lika. Varēja pabraukt, ja man nebija tik daudz tie koki. Tad ielika pēdā viņu tādu, viņš tas diezgan resns, kaut 40 centimetri bija. Un tad varēja braukt pa to koku, tad viņš daudz maz turēja. Tas pie tāda deficīta tā jādara. Tad cik te ir daudz, tad te var tā mazliet haotiski. Tanī pusē sāka slīdēt iekšā.
man konkrēti nepatīk. Ka jau pierod tur ilgāku laiku pie tās kūdras, ka tur šūpojās viss. Tad jau var strādāt, bet cik nav tāda apstākļa visu laiku, tad tā ne īpaši pozitīvi uztur, kad ir kaut kādas tādas trakās vietas. Metrs. Te arī jāatcerās, ka koki blakām ir sagriezties nevarēs. Tas arī svarīgs faktors ir. Bet jāuztais tas ceļš ir pēc iespējas labāks. Lai kā tu kā brauc, tā var aizbraukt. Sagriešanās iespēja te nav. Šo pusi taist mazliet augstāk. Jāņem vērā, re, kur ir koki. Ja ir baigi mīgs, tad tie koki var sākt liekties uz tavu pusi. Kad tu piebrauc ar ekskavātoru klāt. Vienreiz tā man ir bijis, ka braucu garām arī grāvis jau bija izrakts un brauc pa to melno. Un tas koks pieliecās tik tuvu ekskavātoram, ka gan arī nevarēja vairs neko izdarīt. Kaut kā veiksmīgi pabrauc uz apakaļ. Iebēru zemi vairāk un tiku cauri. Bet varbūt tā arī, kad viņš uzspiežās virsū un tu nekur nevarēs aizbraukt. Te viss sagriezties vairs. Tāds celiņš man sanāca. Dīķis no atspuses.